Ar krāšņu dalībnieku gājienu un koncertu Līgo meža parka lielajā estrādē noslēdzās 25. Vispārējie latviešu dziesmu un 15. Deju svētki. Nedēļas laikā Rīgu piepildīja vairāk nekā 40 tūkstoši dalībnieku no dažādām pasaules valstīm. Svētkos piedalījās 603 deju kolektīvi un 388 kori, kā arī rekordliels ārvalstīs dzīvojošo latviešu skaits. No dažādām pasaules valstīm Latvijā bija ieradušies 1300 dalībnieku. Par notikušajiem svētkiem visi vadītāji, diriģenti un dalībnieki ir vienisprātis. Tie ar katru reizi kļūst arvien krāšņāki un emocionālāki. Īpaši notikums dziesmu un deju svētki ir novados dzīvojošiem koristiem un dejotājiem. Es godīgi piedalījos pirmo gadu dejojot, iepriekš bija bijusi tikai ar dziedot korī un sajūtas ir lieliskas. Tās ir brīnišķīgas emocijas, mēs dejojām un izklaidējāmies un atpūtāmies un tas ir kaut kas neaizmirstams. Es domāju, ka jebkuram latvietim kaut kas tāds ir jāpiedzīvo. Ar pārliecību var teikt, ka dziesmu un deju svētki aizrauj ne tikai pašus latviešus, bet arī visus Latvijas iedzīvotājus. Īpaši pasākums bija mazākumu tautību diena, kurā piedalījās 96 kolektīvi. Kā atzīst deju kolektīva Zadorinka vadītāja Natāļa Čerepeņenkova, šajos svētkos visi dalībnieki ir viens vesels un runā vienā valodā – mākslas valodā. Ļoti labi, ka šajos svētkos draudzīgā vainagā ir ievītas visas tautības un neviens nejūtas aizmirsts. Visi svētku dalībnieki ir viens veselums un viņi pārstāv savu dzimteni. Man šķiet, ka šogad svētki ir kļuvuši daudz grandiozāki. Ļoti labi ir pārstāvētas visas tautības, kuras dzīvo Latvijā. Gribas novēlēt, lai svētki tikai plastos plašumā, lai tajos piedalītos vairāk dalībnieku un lai šīs draudzības vainags tikai augtu un augtu. Svētkos bija pamanāms nevien viens vieskolektīvs. Skatītājus ar dziesmām latviešu valodā priecēja arī dziedātāji no Vācijas, kuri gan paši atzina, ka vārdus latviešu valodā apgūt nebija nemaz tik viegli. Mēs jūtamies ļoti labi, esam ļoti draudzīgi sagaidīti, vēl neesam neko daudz redzējuši, taču daudzi no mums dzīvo viesu ģimenēs, kuru viesmīlība ir neizsakāmi liela. Jūtamies ļoti labi, festivāls ir lielisks un mēs priecājamies, ka varam šeit atrasties. Dziedāt latviski mums ir ļoti grūti, jo latviešu valoda vācu valodai nav līdzīga, taču mēs cītīgi trenējamies, mums bija pāris ierakstu, kuros varējām dzirdēt dziesmu un to atkārtot. Dalībnieki un likumsargi atzīst, ka aizvadītie dziesmu un deju svētki ir pagājuši salīdzinoši mierīgi, taču gan dejotāji, gan diriģenti atceras nevienu vien amizantu gadījumu no iepriekšējiem svētkiem. Man bija vienā uznācienā abās pusēs brāļi kokkari pie rokām un kleita, protams, tikai koncertā ir nu, tā īstā un tā garā kleita. Un viņi abi divi bija tā, nu, mazliet uzkāpuši man uz kleitas malām. Un man nācās iet visu to gabalu ar saliektām kājām, jo es nevarēju izstiepties, kleita bija tuvāk pie zemes pievilkta, tāpēc, ka tās nu, malas bija zem brāļu kokaru kājām. Bija, kad mēs dejojām, mums bija tāda dienetslāva deja, bija priekšauti ar tādām špicēm. Un pirms iznākšanas ārā mēs tā tur ņemamies un vienu draudzinu man šitā peņem un viņa aizķerās gredzentiņš. Un mēs tā visu deju gan iznodījojām, ka viņa tā turējās man, ka lai viņai nenokristu, nepazaudētu. Tie bija tie pociluičiki, tie. Viņš tā... Dziesmu svētku īpašie viesi – latvieši, kuri ir devušies peļņā uz citām valstīm. Viens no spilgtākajiem kolektīviem ir īrijas latviešu koris LV. Kā uzsver kora dalībnieki, piedalīšanās dziesmu svētkos pirmkārt ir iespēja uzturēt saikni ar dzimteni. Man īrijā tas būs šī rudenī jau 9. Gads. Es biju tādas izvēles priekšā. Vai nu palikt Latvijā un... kaut kā vilkt dzīvību, jeb vienkārši es spēju ļoti drosmīgu soli. Citi aizbrauc, kad viņi vēl ir jaunākos gados. Man bija 50 pāri, kad es krasi izmainīju visu un sapratu, ka man jābrauc. Meža parkā svētdien īpaši tika godināts svētku goda virsdiriģents Roberts Zuika, kurš šogad nosvinēja 100. Dzimšanas dienu. Koncertā viņš arī nodiriģēja Jāzepa Vītola dziesmu Kalējs, kuru komponists veltīs tieši Zuikas vadītajam korim. Dziesmu svētki ir tie, kas mūs tur kopā. Šis ir tas spēks, kas ir no paudzes uz paudzes. Ir saglabās mūsu tautas dziesmās, vai ne?
Un tas ir tas pirms Latvijas nodibināšanas. Tie, kas studēja Pēterpilī, rakstīja uz savam dzīvokļu durvīm latvietis. Šeit mēs rakstam, mums jāraksta uz durvīm, dziesma ir spēks. Jo tā ir tā, kas mūs savarīt, kas mūs satur kopā. Vislielākais notikums noslēguma koncerts Līgo Mežu parka lielajā estrādē beidzās pēc vieniem naktī, bet sadziedāšanās notika līdz pat pusseptiņiem. Dzirdot, ka vairāk nekā 15 tūkstoši cilvēku dzied himnu, pārņem svētku burvība un atliek tikai cerēt, ka nākotnē svētki kļūs vēl krāšņāki.